Stāsts par vagiem šī gadījumā Škoda. Nu, principā, modeļi daudz un dažādi, bet problēma viena. Dzinēja vadības bloks tieši šeit zem loga, kur tie saucamie logu tīrītāji dvorņiki, te, kur tur viņam ir stiprinājums, ūdens gāžās virsū. Nu, kāds viņš paliek, tad ar laiku redzam, šeit jau ir nomainīts lietotais, un te ir tas, kas viņam bija virsū, kur problēma ūdens nonāk taisni iekšā dzinēja vadības blokā. Nu, un, protams, loģiski, kur augšā tālāk aiziet pa plati, tas viss sāk sulfatizēties, oksidēties, kūpēt, kur un visas tās komponentes aiziet pa pieskari, mēdz arī nolobīties vienkārši nos, tā kā šeit redzams uz platas jau komponentes kā tādas iztrūkst. Nu, un, protams, ir tas saucamais nepieciešamais dzinēja vadības bloka svaps. Nomainot vagiem, noteikti jau ir saskārušies Component Protection, datu aizsardzību, immobilizers un faktiski automobīles pielets un noslāpst. Iedarbojās un noslāpst. Līdz ar to ir nepieciešams veikt online programmēšanu. Šī gadījumā arī Škodiņai dzinēja vadības bloks ir tieši Siemens Continental PCR 2.1, varbūt arī Boši. Un pa lielam onlainā caur OBD mums ir jāveic tieši programmēšanas etaps, jo process un attiecīgi klonēšanas moments arī šī gadījumā cauri neiet. Var IMO off taisīt, bet tad jums spīdēs uz paneļa atbilstoši IMO problēma, bet šī gadījumā jau mums te viss strādā un esam pieprogrammējuši klāt online. Tā kā viss tur notiek veiksmīgi. Caur OBD pieslēdzoties klāt, kā redzams, jā, ar šo te Odis Online Engineering, The Engine Control Module, ECM was successfully adapted. Jā, tieši tā tas arī notiek. Onlainā pieprogrammējās klāt pie automobīļa immobilizers un līdz ar to dzinēja vadības bloks tiek reģistrēts kopējā tīklā, sasaistīts ar pārējiem moduļiem, un automobīls atkal tālāk var tikt eksploatēts veiksmīgi. Šeit starp citu vāciņš, arī kā iznāk, jā. Mitrums nāk iekšā, plūst pa plati un arī kas notiek tālāk, dzinēja vadības bloks, protams, strādā nekorekti, raustās motors, apgrieziena lēkā, iespējams grūti iedarbināt, iespējams arī ir kaut kādas mistiskās kļūdas nāk ārā, rādās kaut vai kļūdas pa sprauslām, jūs mainat sprauslas, varbūt pa drosaļu vārstu, tāpat tās, protams, arī pa ekoloģijām var mētāt kļūdas iekšā. Protams, jāizravē arī būtu apskatīt vadus, bet nu, pirmam kārtām, ja šāds te moments vienkārši ķeramies klāt, izraujam ārā dzinēja vadības bloku, apskatāmies, cik ar viņu viss slikti ir. Var likt jaunu, protams, tā procedūra ir neatkarīgi vienāda, vai jauns vai lietots, viss iet caur online faktiski. Un šī gadījumā lietotā versija bija mūsējā, kaut kāds 120 eiro, šī gadījumā no cenas var variēties, protams, daudz un dažādas. Jāstās galvenais pēc vāga numuru, jo programmatūra viss tas jau tāpat tās pieprogrammējas klāt pēc tam. Un visas pārējās darbības var darīt. Nu, apkārt diezgan tāds līdzīgi vecajam, protams, bet nu, dzīvāks. Saliksim kopā. Šobrīd automobiļus jau iedarbināms, braucams, rūts. Tātad var zust arī jauda, protams, turbīnas problēmas. Nu, daudz dažādu problēmu seko tam, ja dzinēja vadības blokā ir bojājums. Protams, dzinēja vadības bloku var arī restaurēt un remontēt, teiksim, nomainot lodējot komponentes, pārlodējot celiņu, bet šī te plate ir daudz slāņu, un ja bojājumi veidojas tieši starp slāņiem, nu, tur īsti iekšā vairs iespējas tikt nav. Nu, tāpēc ir tas moments, kad tātad nomaiņa. Protams, arī lietotais bloks var jau būt bojāts, pat vēl sliktāks iespējams nekā uz jūsu auto esošais, bet nu nekas, tātad nomainot to jau tālāk, pēc tam visu var redzēt, izsakot, nu un kaut kā darboties tālāk, lai nonāk līdz kaut kādai patiesībai. Tā kā uz doto brīdi tāda bija doma, ideja pastāstīt, kā notiek online, principā ātri vienkārši caur OBD online. Starp citu arī ir aizliegumi tagad, jo iznāk tā, ka Vax faktiski online nu, mēģina arī taisīt ciet, un tā ideja ir tāda, ka lai nemainītu tieši šīs lietotās komponentes, bet nu, visticamākais liktu jaunu vadību bloku virsū, tāpēc arī online ir apgrūtināts uz doto brīdi. Teiksim, 24. Gada nogale ar online ir pasmagi, bet joprojām var strādāt. Pieejas ir pa lielam un attiecīgi tā programmēšana ir iespējama. Jā, procedūra ir sadārdzinājusies, bet, nu, varianti jau nav, jo jābrauc ar to auto ir. Principā, pēc tam to vadības bloku vienīgais varbūt var kaut kā aizsargāt, uzliekot uz tā virsū, nu, vismaz kaut kādu aizsargu virsmu, jā, ietīt viņu plēvē noteikti nebūtu laba doma, tur vēl vairāk kondensāts veidojas un mitrumi
Bet aizsargāt ar virsmu pavisam noteikti var. Tā kā, jā, visu gaišu veiksmīgi un turpinam programmēt.